Nu, to vārdu pierīgs pašvaldība, man tā sajūta, man tā divējādi, jo mēs tajā aglomerācijas tajā plānā esam pie otrajā līmenī, mēs gluži neesam pārti pierīgi, mēs neesam gluži kā kolēģi Māru, kur Badbīte vai pašas pašvaldības, kas redz pa logiem ārā Rīgas torņus. Es domāju, esam 50 km no Rīgas, tieši tik pat tālu vai pat bišķiņ tālāk kā, piemēram, Jelgava. Vai Jelgava esam vēl pierīgs pašvaldība, vai ne? Nu jā, tad mēs esam bišķiņ tālāk kā Jelgava vēl, un no Jelgavas līdz Rīgā atbraukt tieši 15 minūtes vairāk nekā no Sikulas. Tā kā es tik gribētu bišķiņ strīdēties par to pierīgi, nepierīgi, tā kā par to formulēm. Bet, protams, mēs skaitamies šī radiusā aprīļa. Un tie ir, protams, lielā mērā tie ir plusi iedzīvotāji, pirmkārt ir lielāks iespējas apmeklēt galvaspilsētu, apmēram Siguldā 30% varētu tā, nu, visvien provizoriskiem mērījumiem, 30% ja cilvēki pārējās uz Rīgu, lai darītu kādu darbu, kas viņiem ir sirdī tīkums, ir labāk atalgots. Ja nav tā, ka kāds saka, ka visi te guļ, un tā viņi tos visu Rīgu strādāt, nav taisnība. Ja mērī 30% ir pietiekoši indikatīvi un precīzi, un tā ir iedzīvotājiem, tā noteikti plus šis tūlums pašvaldībai, kā vietēji, ko mēs zinām pārdot kā turismu vietu, arī tas ir plus, un tāpēc šalēk arī mīnus, pateikšu kāpēc plus, tāpēc, ka turisti, kas atbrauc uz Latviju, lielākā plūsma atbrauc principā uz Rīgu, būsim godīgi, un tad tā iespēja izraut uz vienu dienu ārā, ir ļoti nedaudziem Latvijā, un Siguldā arī tā 50 km attālums ir tik precīzi, tas stundas attālums, un tieši turistus dabūt tie vienas dienas braucienā līdz Siguldai, viņi te varētu apsīties visu tās lietas, kas šeit kultūra, vēstura, aktīva atpūt, un tas ir ļoti būtis. Tāpat arī ir tā plūsma, kas iet cauri Baltijas valstiem, šī plūsma ar turistiem. Siguldi tieši tik tālu no Rīgas, lai tie turisti izmest līkumu caur šeien, un tad dotos uz Rīgu vai otrā no Rīgas uz tālu. Līdz ar to plusi ir diezgan tādi būtiski un ievērojami. Un, ja mēs zinājam pa mīnesiem, bieži vien dažādi Eiropas naudu apgūšanas iespējamībā. Mēs, protams, tiekam izslēgti kā iespējami pašvaldību, kā iespējamais naudas saņēmējs, jo esam par tuvu Rīgai pēc tiem mērījumiem, kad var sākt saņemt naudu. Tepat aiz Siguldas robežas, jau uzreiz tas sākās tā vieta, kur var saņemt Eiropas finansējumu, bet tepat tās vēl kilometri iekšā Siguldas novadā nevar izmantot, tad pat pilnīgi precīzi, domāju, tāda pazīme, kā šīs Eiropas naudas var vai nevar saņemt, nav pareizes, līdz ar to šis ir mīnus Siguldē. Ja runājam par turistiem, mīnus arī tas, ka tomēr tā iespēja naktsmītnēm atkal, tas turisti tiešām šeit pavadīja brīnišķīgu dienu, tā pašā laikā viņš atgriezties vakarā uz Rīgu un palika Rīgā viesnīcā, restorānā viss pārējās, līdz ar to viņš izvijot caur Siguldu, caur šo piedāvājumu, varbūt atstāja nelielāko naudas daļu un to lielāko vakara daļu, viesnīca, visas citas lietas, svēršanas. Koncerti, viņš izvēlās Rīgā, tas ir tas, ka tajā pašā laikā turismā ir nedaudz mīnus, protams. Bet, nu, cik daži tik plāca.